mūzika, grāmatas, filmas un citu kultūras produkti mēs varam šodien sasniegt digitālajā formātā, jo zinu visu un to gandrīz lieto visu. Un daudz arī zina, ka Eiropas Savienība uzsākus plānu, lai šo vienoto digitālo tirgu ar šīm daudzām kultūras izpausmēm padarīt pieejamu katram pārvarēt tās robežas, kas eksistē pašlaikā. Piemēram, šis angliskais vārds geoblocking, ka jūs nevarat citā valstī bieži vien redzēt legālā formā citu savas valsts produktus aizbraucot uz Eiropas Savienības citu valsti. Tas viss ir maināms un to Eiropas Savienība pašlaik dara. Un svarīga lieta ir atcerēties vienmēr, jā, Eiropas Savienībā ir 500 miljonu tirgus iedzīvotāji, tātad, kas varētu lietot šo produktu. Pašā laikā bieži vien mēs aizliestam, ka tie, kas rada šo produktu, ir tie cilvēki, kas, bez kuras īstenībā nebūtu ko skatīties. Un tāpēc mana politiskā ģimenē, tā varētu teikt, Eiropas konservatīvi un reformisti, uzskata, ka ir jāsabalansē šis viedoklis ar patērētāju un tiem, kas ražo muziķiem, autoriem, producentiem un darīt to legālā veidā, jo daudzi zina, ka to var apiet šodien, bet tas mūsu mērķis ir padarīt to ar cienījumu atlīdzību, bet legāli. Ja gribat zināt vairāk, nāciet iekšā un lasiet par šo ļoti interesanto lietu. Gaidīšu jūsu viedokli.